Vispirms iesim pa vārtiem un iziesim cauri alejai. Un es pastāstīšu, kas tā aleja, kā viņa ir radusies, un kādu vietu, un ko viņa nozīmē Meņģelim. Lapekļi. Un tas ir tas piemineklis kaplis, par ko runāja baznīcā. Gaitu un redz, jā? Otrs kā bildes. Muiškungs ir iestādījis, un tā arī neviens nezina. Lapeklis ir ātrauģi. Salīdzinājumā ar citiem kokiem. Bet vienalga šitās ir ļoti senas. Ļoti senas. Tīga mīza. Jā, tas vaināk ieliktās. Krusts ir uz priekšu tur. Labi. Par kapiem. Meņģelē tāpat, kā agrāk visur Latvijā, mirstošos glabāja mājās, pagalmos, pie mājām. Šo īpatnību pārtrauca vācieši, mēģinādami pārliecināt vietējos, ka tas ir neētiski un pat bīstami. Slimība, sanitārija, neziniet, viss kaut kas tāds. Tas norāda, ka vācieši ieviestā jaunā kārtība netiek viss ievērota, tā kā tas bija plānots. Ir bijis izskatīts jautājums, piemēram, vai zemnieki tuviniekus bērē ar dievvvārdiem, vai ievērots kristīgās ceremonijas rituāls, vai tiek veikts mācītāju dziedājums un tā tālāk un tā tālāk. Pat labi redzamais vecākais apbedījums datēts ir ar 1850. Gadu. Protams, tas nav vecākais, jo pieminekļus sāka likt daudz vēlāk pie kapu ieviešanas. Ir vecie kapi senās Ogres upes gultnes krastā, un vēstures avoti stāsta, ka pirmie apbedījumi te ir bijuši ap 1756. Gadu. Līdz tam meņģelieši piederīgos glabāja Madlienas draudzes kapos, bet tas notika vācu muiškungu prasību dēļ. Tas ir tas, ko jūs stāstījāt mums baznīcā. Jā. Pietiekami daudz cilvēku, ja vien varēja slepus to izdarīt, turpināja glabāt mirušos savos dārzos zem ozoliem un zem liepām. Kopš 1900. Gada parādījušies lielie pieminekļi no marmora vai sarkanā granīta. Nereti uzraksti liecina, ka tur apglabāta visa ģimene. No zaļajiem augiem vecajos kapos vēl nesen visbiežāk bija sastopamas kapu mirtes un mārpuķītes. No kokiem visvairāk ir dzīvības koki. Meņģeles kapu lepnums ir Lapekļu aleja. Tās citi sauc arī par vātzemes eglēm. Aleja ir barona Šenfogela ideja un piemiņa līdz mūsu dienām. Kapliči ir domāti reizē kā kapu vārti un iekļaujas vecajā kapu mūrī. Sākot ar 1920. Gadu kapi izlien ārpus mūra. Jauninājums uz pieminekļiem sāka parādīties mirušo cilvēku portreti. Tā sāka veidoties tas, ko šodien saucam par jaunajiem kapiem. Ap 1955. Gadu kapi tiek paplašināti vēlreiz, lai gan to brīdi valsts politika to nepieļāva. 1855. Gadā jauno kapu laukumu iesvētīja, tur ieraka baltu krustu. 1961. Gadā toreizējais ciema priekšnieks Valdemārs Eglītis vietējam milicim lika krustu nozāģēt. Tas tika izdarīts naktī, ļoti slepeni. Tajos gados pretošanās varēja beigties ne tikai ar posteņu zaudēšanu, bet pat ar Sibīriju. Viņš bija spiests paklausīt. Tajā pašā gadā jaunais puisis milicis ar motociklu ieskrēja pie kapiem augošā liepā un nositās.
Viņi apglabāja netālu no tās vietas, kur zāģēja krustu. Pēc neilga laika tieši tajā pašā vietā ar motociklu nostās vēl viens milicis. Abiem palika ģimenes un mazi bērni. Barona Šenfoldjola ģimenei arī ir sava kapa vieta. Tālāk, jā. Paša barona šeit nav, bet ir daudzi viņa ģimenes locekļi. Barona Šenfoldjola smagi pārdzīvoja mūžu demolēšanu 1905. gadā un vēl dažus gadus pēc tam. Diemžēl vecumā viņam aptumšojās prāts, viņš aizbrauca ārstēties uz Vāciju, bet vairs neatgriezās. Viena no interesantākajām Meņģeles kapu vērtībām ir akmeņa riņķa krusts. Mēs aiziesim. Maliņā, jā. Mēs varam aiziet. Jā. Kas ir ticis veidots no dzeltena pelēkā dolomīta. Krusts šobrīd stāv tur, kur tas ir sākotnēji nolikts, un liek domāt, ka šeit atradušies vecie viduslaiku kapi. Bet mēs ar Sarmīti runājam, Sarmīti saka, nē, ka tas krusts ir bijis viņas jaunībā pilnīgi citā vietā. Tā kā Jā, mums es nav domāju, vairs ka tas krusts laika gaitā tomēr ir mainījies. Jā. Mainījies, jā. Bet tam nav tik liela nozīme. Ar kultūra kapitālā atbalstu ir veikts kapu tradīciju pētījums, kur par izpētes objektu ir noteikti metāla kroņi un kroņu vanniņas. Datētas ir 1890. un 1899. gadu. Tādas Meņģeles kapos ir veselas 3. Tas ir tāds diezgan liels retums, un tā ir kaut kāda tradīcija. Starp citu, pie baznīcas esot 4 tādi kroņi. Zini kaut kā? Tātad mums jāiet kādreiz tos meklēt. Mēs pa nakti meklējam. Pieteiksim tīri acējumu bedrīšu. Jā. Kas visu laiku kaut ko meklē. Un te bija tās bildītas droši vien virsū, ko tu rakstīji. Jā, bildītas, jā. Nē, šitam noteikti nav bildīta bijusi. Te noteikti bija kaut kāds uzraksts. Viņu varbūt pat var atjaunot un redzēt. veidā. Jā. Jo, Man liekas, ka ērgļu kapos ar šitādu. Jā, Latvijā arī internetā atrast, Latvijā viņi vispār nedaudz ir. Un viņi tā ļoti liela. Tas varētu būt vēl no... Jo šeit jau ir senas, te vispār senas. Nu jā, kaut kad... bet no šitiem. No šitiem. Bet tur, kur varbūt kaut kāda iemesla bija, ka viņi tur nevarēja palikt, vai kaut kas tāds. Iespējams, ka izmētāts jā, kaut kas tāds, un šitiem centās savākt, tāpēc tāda. Bet ļoti labi, ka tāda vietā ir par tiem kapiem. Es sakiet, kur jums ir apglabāts kramtis? Tur bija, jā. Mēs iesim te, jūs varēsiet apskatīt. Jā, labi, es gribu redzēt. Arī es pa viņu daudz zinu, esmu lasījusi. Es taču esmu logas Varbūt vēl kāds pa krampīvaru ir dzirdējis un grib atcerās to un neatcerās. Kurā gadījumā viņš bija nozīmīgs cilvēks Meņģelē, jā. Viņš bija ilgus gadus kolhozu priekšsēdētājs un atnāca tad, kad Meņģeli vienmēr bija atpalikušo kolhozu sarakstā. Jā. Tie, kas ir mana vecuma, to visu ļoti labi atcerās, ir cilvēki. Un tad, kad viņš atnāca, viņš bija pilsētnieks, bet viņš mums bija pēc priekšsēdētājs. Un viņš te tiešām, tā teikt, apgrieza visu ar kājām gaisā. Un viņš bija ļoti ilgi, es neatceros. Tu neatceries, cik ilgi gads viņš bija? 73. gadā viņš atnāca. Es tikko gribēju teikt no 73. jā. Lūk, tātad, un viņš vienkārši ar sirdi nomira pēkšņi, bet tā viņš varbūt būtu vēl kādu laiku. Bet, viņš piedzīvoja to jauno laiku pirmos gadus, un laikam to viņš arī tā īsti neizturēja. Kā padomju laikā viņš arī to altāru grāzni, starp citu ar kolhozu līdzekļiem atjaunoja? Protams, tas ir viņa nopelns, tā ir viņa naudiņa, kolhozu naudiņa, kas tika tur izkārtot un dota, lai baznīca vispār arī, tā ka mums bija te pretī tā māja, tur bija Sudrabeģis muzejs, uztaisīja, tur bija vienkārši dzīvojumā māja, bet tā ir Sudrabeģis dzimtā māja, ilgi viņš tur nav uzturējis, bet viņš tur ir dzimis. Un arī to uztaisīja pa muzeju, un viss tas ir viss viņa nopelns. Mēs varēsim, viņa kaps ir šeit, mēs varēsim apskatīt. Vēl piebildīšu, es arī par
tos laikus, kolhozu laikus atceros, jā, un arī Ivars Krampis tajā laikā jau kļuva ievērojams, jā, un ar ko tieši? Ar to, kad kādreiz kolhozos bija aizliegts palīgs saimniecības. Jā, jā, un bija, kas to ievēroja, un tie tiešām tie kolhozi kliboja, bet tie, kas bija tādi drosmīgāki priekšsēdētāji, kā Kauliņš, tur Lielvārdē, un te arī, Krampis, viņi tiešām sāk ieviest palīgu ražošanu, un ar to pelnīja līdzekļus, un tā kolhozu pacēla, jā. Un tādā veidā pacēla, un Meņģelē tā palīgu ražošana bija ļoti nopietni ilgus gadus. Krampis nokārtoja to, ka sadarbojās ar mūsu slaveno parfumērijas rūpnīcu Dzintars, un Meņģelē ražoja Dzintaram korķus, pudelītēm korķus, ilgus gadus. Mēs brauksim garām, tas cehs, ko speciāli uzcēla priekš tam, ir redzams. Tā vispār arī, man nav iekļauta apskats sarakstā, jo tur nav tagad, bet vispār tā arī ir tāds viens pagrieziena punkts, kad uzcēl to cehu. Cilvēki dzīvoja, tie, kas domāja, izdomāja kaut ko, un tiešām tā Meņģele nostabilizējās, un tā kā mēs, būtībā pieminam viņu, pieminam. Pārtraukties ar cehām jau Alan Deko tagad ar žalūzijām nodarbojas, tā vieta jau turpina strādāt. Jā, pagaidām vieta tiešām turpina strādāt, tur dara kaut ko citu, bet, tā vieta tur ir, bet savulaiku tas bija balsts. Bet tur bija tā interesanti, ka tiem ceha cilvēkiem bija savi noteikumi, tie, kas tur strādāja. Tātad, ja kolhozā, piemēram, bija ražas novākšanas laiks un vajadzēja cilvēkus, tad viņiem bija kaut kādā veidā jātais grafiks tāds, ka viņi gāja arī tās biecraut un kartupēs lasīt, visu kaut ko, to, ko vajadzēja. Tā tur, jā.